Sveiki skatītāji! Atkal esmu ceļā, atkal braucu, atkal darbojos savas lietas. Mani sauc Raivis Bernāns un šajā video es jums stāstīšu par SEO tekstu rakstīšanu. Ņemot vērā to, ka mūsdienu straujies darba ritms paliek tāds, ka ļoti aktīvi ir jāstrādā, tādēļ, ka, lai tur nomaksātu rēķinus, kredītus, tādas lietas, lai aktivitātes būtu, tad tekstu rakstīšana būs ļoti advancēti, jā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka maksimāli vienā tekstā jāpasaka tik daudz informācijas, tik daudz labu lietu, lai tās lietas paliek cilvēku atmiņā, un viņš tā saka, jā, es gribu to, es gribu sadarboties ar tevi, un man patīk veidot savu veidu imidžu stilu arī ap kuru cilvēku. Un tādēļ es šobrīd ierunāšu video, jo arī manas darba ritmes ļoti aktīvs enerģijas līdz ar to izmantoju laiku, kamēr braucu. Pastāstu to, ko es varu pastāstīt. Godīgi pateikšu, man besī ārā sēdēt, tur īpaši sagatavoties kaut kādām lietām ofisā vai teiksim, kaut kādā specifiskā vietā un tagad filmēt. Un uz to koncertu, da nē, to vajag. Manā skatījumā vienkārši tu dari, brauc, runā, jo dabiskāk, jo vienkāršāk, tu vienkārši nevar samākslot nekādas lietas. Tos video, kur samākslot, wow, samākslots, viss salikts, no gabaliem sagraizīts. Es šeit nevienu gabalu negriežu. Es runāju vienā tekstā, vienā informācijā, ka tev nav pat jādomā, kas tur ir sataisīts, sagatavots. Viņš ir viss, viens vesels. Lai arī es neterētu savu laiku, līdz ar to es arī trenējos izteikties, domāt, saprast, ko es jums varu nodot un kas ir labākā informācija. Tātad, ja tu ievadīsi iekšā SEO tekstu rakstīšanu vai SEO tekstu, tu atradīsi manas divas mājaslapas pirmajās top pozīcijās, pirmajā Google lapā. Un attiecīgi tu varēsi izlasīt to informāciju, kas ir rakstīts, kā es esmu to dabūjis gatavu, bet runājot par SEO tekstiem, tad ir sekojoši. Tad SEO tekstā ir jānodot skaidri definēt doma, ko tas teksts iedos vai atvieglos pircējumu. Un tikai tad īstenībā viņš sāk strādāt. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks tadajā mirklī, kad viņš lasa šo tekstu, viņš meklē kaut kādu atrisinājumu būtību, nu, lai viņam kļūtu vieglāk, patīkamāk lietas darīt, jā, dzīvē. Un attiecīgi no tā, tad viņš izdara lēmumu. Un, lai to lēmumu izdarītu, tad ir vairāk varianti. Tad viens variants ir sekojošs, kad tev ir jābūt sagatavotai mājaslapai, lai viņa labi strādātu. Tas nozīmē to, ka jābūt iekšā dažiem plaginiem, to saucamais SEO plugins, ja, kurš parāda, cik labi un kvalitīvi ir uzrakstīts teksts. Vai natiecīgi oranž, zaļš, ja, vai savādāks teksts, vai tas ir pareizi sastruktūrizēts, vai pareizi vārdi izmantot. Ja. Un tā padās, lai tu varētu ļoti labu SEO tekstu uztaisīt, tev ir nepieciešams padziļināti veikt SEO analīzes izpēti. Ja. Lai attiecīgi tu tos vārdus, ko izmanto cilvēki meklējumos, lai tu viņus obligāti iekļūtu šajā tekstā. Un tad cilvēks meklējot, viņš arī atradīs viņu. Jā, jo maksimāli vairāk, ka tur izmantos lietas saliks, jo labāk būs. Tas ir tehniskā puse, jā, kad tu sataisi struktūru, analīzi, iekšā mājaslapā pluginus, pasties, kā ir uzbūvēts, lai viņš tas darbojās. Jā. Savukārt nākošā daļa ir tā, kura nepieciešams izveidot saikni ar pašu pircēju. Ko tas nozīmē, kad tu šajā tekstā skaidri parādi ceļu, kā viņš var iegūt arī šo te produktu, ko tu piedāvā. Nu, paņemšu pašu SEO tekstu rakstīšanu. Ja. Tad, es cilvēkus caur tekstiem izvedu tā, ka es parādu to problēmu, ko es varu viņā tā kā atrisināt, vai produktā problēmu, ja, kas ar ko viņš saskarās ikdienā, kura viņā liekas neatrisināma. Savukārt mēs ar tekstu parādām to, ka to problēmu var atrisināt. Ja. Tad pirmais ir problēma, pēc tam tu sāc šo problēmu izķidāt, aprakstīt, parādīt, cik viņa ir svarīga un kā tu viņu reāli vari atrisināt. Un pēc tam aiziet risinājums, ja, ar konkrētām lietām. Ja gribi vēl krūtāku tekstu, nu tad paņem no sākuma izskaidrot cilvēkam par to psiholoģisko ietekmi, kā tas viss ir kopā saistīts un kā viņš var šo situāciju izmainīt. Un tad jau tas jau pavisam forši. Ja. Nu, lūk, un tad tas nobeigums ir mērķis tāds, ka tu šo pircēju vai cilvēku, kas meklē kaut kādas lietas, tu viņu organizē vadi uz to, lai viņš izdarītu tev pirkumu. Ja. Tas var būt pogas, var būt vārdi, var būt norādes, saukļi, informācija, lai cilvēks meklē tieši
tavējo piedāvu. Tā tas īstenībā vien labāk strādā. Nu, kā piemērs, ja SEO teksts. Tad, kad pieņemsim, ir karsta diena, tad nu, skaidrs, ka cilvēki meklēs saldējumu. Nu, uztaisi to, tad tu pastāsti, cik īstenībā cilvēks izjūta slāpes, kā karstuma viļņus, cik viņam ir neapmierinātība. Tu parādi šo te situāciju, problēmu, kā cilvēks jūtas tajā dienā, un tu viņam piedāvā risinājumu. Reku, ir gatavs tev risinājums. Ja. Cilvēks, kas vēlēsies, viņš noteikti paņems, iegādāsies attiecīgu saldējumu vai lietas. Ja. Tāpat tas arī mašīna. Mašīnām arī ir stils. Katrai mašīnai, kāpēc jau tur tiek veidots internetā? Nu, internetā jau ir parādīts, ka reku ar Audi braukā tādi cilvēki, reku ar Mercy braukā tādi, ar Bambi braukā tādi. Tas jau īstenībā ir šis tas SEO teksts, informācija, kas ir ielikta visā pārdošanas stratēģijā, arī marketinga stratēģijā, kas ir iekšā. Attiecīgi cilvēks uz to arī tendējas, un tā tiek veidot arī tekstiem. Tā kā, ja tu vēlies mājaslapas SEO tekstus, SEO auditus, pakalpojumus, reklāmu, tas ir tas, ko mēs piedāvājam klientiem, ko mēs rādam, stāstam, skaidrojam, un varam arī palīdzēt tavai kompānijai attīstīties. Vai ir uzsākt sadarbību, jā. Gan maziem, gan vidējiem, nu, nezinu, vai lieliem uzņēmumiem šobrīd, jā, jo tur ir pavisam savādāk tās stratēģijas lietas. Tur notiek savādākas lietas, bet, nu, sākumā mēs maziem vidējiem noteikti varam būt atbalsts ikdienas darbā, lai veicinātu to pārdošanu. Tā kā pateicis, ka sakāties, droši zvani, prasi, jautā, sūti, komentē, dalies, iesaki, lai tas, tā informācija aiziet tālāk, lai mēs vienkārši uzlabojam savu dzīvi. Forši, čau visiem!